Nu, ko skatītāji, esam atpakaļ OTV studijā, runājam par randiņiem, un mūsu eksperts ir Elze šovakar. Elze, pastāsti to savu pieredzi, man ļoti interesē, uz kurieni tevi ir aicinājuši puiši, un varbūt tu kādreiz esi pateikusi, nē, zinies, uz turieni negribu doties, ejam tur vai tur, nezinu. Man vienmēr interesējas, ja man piedāvā iet paēst, man vienmēr interesējas, un kas vēl tam? Vai kur tas tā būs, vai ar ko tu man pārsteigsi? Tas ir nepietiekami. Nu tā vēl liekas, nu kaut kā ieintriģē mani. Kāpēc, lai es ietu ar tevi ēst? Nu tā, iepriekš mēs neesam baigi daudz kontaktēšanas. Bet tev izmaksās pusdienas. Nu tas nav man baigais vērts. Ja tur neizliks no tortas ārā kaut kāds pārsteigums. Nu kaut kā tā ieintriģē, lai man būtu vērts doties un, es nezinu, lai cik grupu tērēt savu laiku un doties. Nē, es pazienu, ka es nezinu, varbūt, jā, kaut ko pateikt, ka pēc tam varbūt būs tas, vai kaut kur mēs to sagādāju pārsteigumu vai kaut kā tā. Bet ko tu Elze domā par iepazīšanos internetā? Es domāju, ka tur ir atšķirība, cik ilga ir tā iepazīšanās, manuprāt. Ja, piemēram, Nu pat es atradu to cilvēku, mēs tagad tā kā sarakstamies bišķiņu, un viņš jau uzreiz, piemēram, jau pēc, nezinu, tur nedēļa mēs tagad sarakstamies, un tad viņš pēc tam varbūt, nu, aizējam kaut kur vai tur ar kaut kā izdomā, tad, bet tad ir otrs atkal, kad veselu vasaru mēs tagad čatojam, ilgi un dikti un viss, un tu jau es tā kā viņā bišķiņu pieķēris. Es kā pieķēris, bet tu vismam viņu, nu, iti nemaz nepazīsti, un tad, kad viņi satiec, tev ir tik ļoti liela vilšanās varbūt. Varbūt arī nē, bet tev ir tā vilšanās, un tu vairs nezini, kā viņa no viņa tikt prom, varbūt. Nu, tāds. Es klausos Bet tur jau tie ātrās iepazīšanās, kur 8 minūtes, laikam tev ir, lai paču totu, un tev uzreiz jādodas tikties, ja? Jā, es laikam visvairāk baidos no tās vilšanās, kā es teicu, laikam, jā. No tā, ka man vēl ir sāpināt to cilvēku, tāpēc es Tu neesi mēģinājis te? Nē. Bet man bail no tā, ka mēs sāpināšu to cilvēku, ja tad, kad es viņu satikšu pēc tā ilgā laika, un es tā kā zinu par viņu jau daudz ko. Nu, mēs tik ilgi esam runājuši. Un pēc tam tu saproti, ka nu, nav laikam tā, kā mēs... Nu, varbūt, protams, viņš teica visu taisnību, bet dzīvē tas pilnīgi kaut kā citādāk. Un tu saproti, ka viņš vēl aizvien ir tevī tā. Un tu nezini, nu, kā tagad. Jā. No tā Bet meitenes un skatītāji, vai tas ir stereotips, ka internetā iepazīstas tikai cilvēki, kas dzīvē to nespēj? Paskatāmies sižetā. Par iepazīšanos internetā dzirdēti dažādi stereotipi. Tā ir nedzīva, cilvēki nemāk vairs komunicēt aci pret aci. Internetā iepazīstas tikai tie, kuri nespēj iepazīties dzīvē. Mēs, savukārt, vēlamies laust šos stereotipus, jo jaunieši arvien vairāk izmanto šo iespēju. Anete internetā ir iepazinusies jau vairāk kārt. 2 gadījumos pat ir izveidojušās nopietnas attiecības. Anete neizmanto iepazīšanās portālus. Pārsvarā saraksta notiek sociālajos tīklos. Viens faktors droši vien ir tas, ka ir darbs, un ka varbūt nav īsta laika varbūt, jo man liekas, ka mūsdienās ir retums. Tad būs tā, ka tu ieraugi stāvu pieturā, stāvu simpātisks vīrietis vai stāvu simpātisks sievieti, un, piemēram, vīrietis uzdrošināsies tev pienākt, tur paprasīt numuru vai tur izteikt komplimentu, un mēs mūsdienā tas tik ļoti nestrādā, un, ka, principā, tas viens no tiem veidiem vai ir tās kaut kāds izklaides vietas, klubi, vai tas ir internets. Anete stāsta, ka pēc randiņa uzreiz var saprast, vai tas ir īstais cilvēks vai nē. Viņa min, ka bieži vien puišiem identitāte internetā ir citādāka nekā dzīvē, nepatiesa. Anetes labākā pieredze ir pusgadu ilgas attiecības, kas principā uzturētas tikai ar interneta starpniecību. Jo iepazīšanās notika internetā, bet līdz tam, jo tas bija puisis no ārzemēm,
latviešu ārzemēm. Un līdz tam periodam, kamēr mēs varējām satikties, principā internets bija tā mūsu starpniecība, kā mēs varējām sazināties. Anete zināja pastāstīt par kādu interesantu aplikāciju Tinder. Ideja ir tāda, ka tu ievieto par sevi, principā par tevi parādās tikai vārds, vecums. Un 360 km radiusā tu var izvēlties savu tā kā, distanci, cik lielā telmā tu vēlēsi otro pusīti, var izvēlties tā kā, vecuma intervālu. Un tad tu tik spiedi, vai tev laika vai ar laiku. Un ja abas pusītes ir uzspiedušas savstarpējās simpātijas, tad no tā brīža ir tā kā, mačs un jūs varat sākt sarakstīties. Aplikāciju gan vairāk izmantojot ārzemnieki, bet esot sastopams arī pa kādam latvietim. Jautāju Anetei, vai internetā vispār ir atrodami forši puiši? Ir, jā. Bet pirmais, protams, es domāju, ka lielākajai daļai tas ir izskats, nostrādā izskats, bet nevienmēr varbūt tie skaistākie un simpātiskākie ir arī varbūt raksturā. Un varbūt viņi nemaz patiesībā nemeklē nopietnas attiecības, tā kā internets tāds nav varbūt. Dzīvē, protams, ir labāk iepazīties. Bet kā ir ar to satikšanos, piemēram, to? Nav tā, ka tu kādreiz esi nobijusies un tu neaizai uz to satikšanos? Īstenībā es saprotu, ka nekad nav ko zaudēt. Nu, nepatiks tu pieklājīgā veidā. Nu, vispār, bet tu aiziesiet uz kafiju, tēju, un pēc tam jūs sarakstas veidā vai kā vienkārši tīri cilvēciski var saprot. Nu, abi cilvēki saprot, ka vai nebūs, vai nebūs. Anetei iepazīšanās internetā pārsvarā ir ar veiksmes stāstiem. Tieši šobrīd viņa veido jaunas attiecības. Arī esmu iepazīnusies internetā un viss liecina, ka tiešā varētu sanākt kaut kas nopietnas. Jā. Arī Sanda izmanto iespēju iepazīties internetā. Viņa uzskata, ka iepazīstoties internetā ar otru cilvēku var daudz izrunāt. Ja dzīvē satiekam un redzam skaists puisis vai skaista meitene, mums tās sarunas ir virspusējas. Internetā viņas ir daudz dziļākas un atklātākas, jo mēs neredzam to cilvēku. Es runāju par savu iekšējo pasauli, par savām problēmām, apcelājām viens otru intereses. Tā komunikācija ir stipri dziļāka un savādāka. Un bieži vien dzīvē cilvēku satiekoties, manuprāt, pat īsti pēc 5 gadu kopdzīves pat nav īsti izrunāšu tādas lietas, ko citi cilvēki izrunā savās pirmajās tikšanās internetā. Sandas iepazīšanās internetā uzsākusies pavisam nejauši. Kādā dienā viņa vienkārši uzrunāja. Protams, es esmu par to, lai dzīvē notiek šīs satikšanās, bet ne visiem tā izdodas. Bet, nu, tā ir mūsu pieredze. Ne jau pirmais, kas nāk, ir mūsu dzīves cilvēks, ir mūsu galam. Sanda uzskata, ka iepazīšanās internetā ir labs veids, kā emocionāli sākt atvērties. Kāda tad ir Sandas pieredze ar iepazīšanos? Jā, es iepazinos internetā ar puisi, viņš spēlē basketbolu, viņš spēlē basketbolu Ligonijā. Jā, mēs satikāmies pēc ļoti 3 mēnešu ilgu sarakstu dienā. Uzskatīsim par ilgu laiku, tad jā, tas bija ilgs laiks, ko mēs sarakstījām, mēs ļoti daudz iepazināmies no otra. Un mēs satikāmies, un jā, tas bija brīnišķīgs tikšanās reizes, ļoti rats un brīnišķīgs. Bet kas attālums izjauca tomēr visu, bet tiešām tā saikne bija ļoti emocionāli spēcīga. Kā noskaidrojām no meitenēm, iepazīšanās internetā nebūt nenozīmē, ka dzīvē nav iespējams iepazīties. Tas ir ērti, interesanti un to var darīt vakaros. Kas speciālistam sakāms par iepazīšanos internetā? Šobrīd tas laikmets ir diezgan steidzīgs, cilvēki ir nodarbināti darbā, mācībās un nevienmēr ir laika iepazīties vai mēģināt iepazīties reālajā dzīvē un virtuālajā vidē. Tas ir ātri, ērti, vienkārši. Es domāju, tādēļ cilvēki to labprāt izmanto. Es domāju, ka tas nav tā, ka šie cilvēki nebūtu spējīgi reālajā dzīvē veidot attiecības un komunicēt ar cilvēkiem. Daktere Inga Zārdi skaidro, ka virtuālā vide var palīdzēt uzsākt sarunu, sākt iepazīties, veidot attiecības. Bet kā ir ar gadījumiem, kad pāris uztur attiecības tikai internetā? To var skatīties no dažādiem aspektiem. No vienas puses, tas ir droši vien labi, ka ir tāda virtuālā vide, kur cilvēki var komunicēt un atrast sev domu biedrus, sarunāties par dažādām lietām, nejusties tādējādi vientuļi. It īpaši tā ir iespēja, ka cilvēkam varbūt ir grūtības iziet ārpus mājas, piemēram, kādu kustību traucējumu dēļ vai kādas citas saslimšanas dēļ. Viņš nejūtās viens un pamests. No otras puses, es domāju, ja tā komunikācija paliek tikai virtuāla, un cilvēks nemaz nemēģina to komunikāciju iznest arī ārpusē, ārpus virtuālās vidas, tad tā var kļūt par lielu problēmu.
ka cilvēks pierod tikai un vienīgi sazināties un savu viedokli skaidrot, izteikt, komunicēt virtuālajā vidē. Lai izveidotos veiksmīgas attiecības, pats svarīgākais ir pieņemt otru cilvēku, sirsnīgi runāties savā starpā, būt kopā, un te ir vienalga, kā cilvēki ir iepazinušies. Nevienmēr no katras sarunas izveidojas attiecības, bet kādreiz no nejaušas sarunas patiešām var izveidoties nopietnas attiecības un pat ģimene. Un tā nopietnā saruna var būt uz ielas, veikalā, sporta klubā, internetā, ļoti dažādi. Zane Cirīte, Artis Supe, Optimistu televīzija, OTV. Skatītāji, atgriežamies studijā un pie mums ciemos ir Elza. Elza, kā tev liekas, vai šī iepazīšanās internetā tiešām dod iespēju vairāk iepazīt to cilvēku, izzināt viņu, ko dzīvē nevar? Jā, es piekrītu tam, jo es domāju, kamēr tu neesi saticis to cilvēku un dzīvē ar viņu nerunā, es domāju, internetā ir tas nedaudz atklātāks. Tā kā, dzīvē tu tik daudz varbūt neizteiksies un tu varbūt bišķi nokautrēsies no kaut kā, bet tad, kad tu raksti, tu neredzi to cilvēku, viņš neredz tevi. Tu nezini, kā viņš reaģē uz to. Tu raksti, nedomājot par to. Raksti visu, kas tev nāk prātā par jebkādām tēmām, par ko es runāju. Tāpēc tādā ziņā, jā, tur tu ļoti daudz var, es domāju, iegūt no tā. Ja cevišķi varbūt pat reizēm labi, ja tas pat nav neaiziet līdz kaut kādam randiņam, ka tev vienkārši kādu brīdi. Sarunu biedrs. Vai ne? Un tu jūti, ka viņš saprot tevi un varbūt, es nezinu, varbūt viņš pat ir precējies. Un tu esi arī, es nezinu, varbūt ar puisi vai kā, bet tev ir sarunu biedrs un jūs diskutējat par kaut ko. Viņš arī ir ieinteresēts tajā kaut kā pavadīt tā laiku, es domāju. Bet tu arī tad nepiekrīti tam stereotipam, ka internetā iepazīstas tikai cilvēki, kuri dzīvē to nespēja? Nē, es noteikti nepiekrītam. Ir ērtāk un ātrāk? Jā. Es domāju, tas tādiem vēliem vakariem varbūt, kad visi dienas darbi padarīt un varbūt atslēgties nedaudz un atrast tiešām kādu sarunu biedru, kuru tu nepazīsti, jo man personīgi ir reizēm prasās izskatīt sirdi ar cilvēku, kuru tu nepazīsti, un viņš nezina tevi. Viņš tiešām nezina, kāds tu esi, un tā tad viņš objektīvi runā. Viņš runā, kā viņam šķiet. Viņš nezina visu to. Viņš nezina to, kāda es esmu, kā viņš neteiks, jā, tu jau esi tāda, tāpēc tev tā. Un viņš, kā viņam ir gājis un kā viņš uzskata no savas pieredzes, un tas ir tas, varbūt, tas guvums lielais. No, zini, kas vēl internetā ir izdevīgi arī, vakarā make-ups beigās jāliek jāapricējas. Jā. Atklāt vienu jau pirms nedēļas uzņemt bildi un aizsūt. Kā sēdi? Jā. Čīviņi esam. Jā. Bet ir arī, es esmu dzirdējis, randiņi internetā iespējami. Es nezinu, kā viņi noteikti, laikam, runā pa Skype. Nu, pastāsti. Es esmu dzirdējis, ka ir tādi vienkārši online randiņi kaut kādi. To mēs varam noskaidrot nākamajā sižetā un nākamajā raidījumā, Sanita. Tieši tā. Un skatītāji, vispār jūs arī varētu padalīties savā pieredzē, pastāstīt savus labākos un sliktākos randiņus, labākās un sliktākās randiņu vietas, tā kā droši rakstiet mums arī mūsu sociālajos tīklos. Bet, Elza, kas ir tas, ko tu ar savu labo, lielo pieredzi novēlētu visiem puišiem un meitenēm, kas mūs skatās? Es novēlētu puišiem pārsteigt vairāk meitenes un tās tikšanās reizes izveidot par neaizmirstamām. Un, jā, es domāju, tas ir tas, ko meitenes vairāk vēlās, jo reizēm viņas atsaka, tāpēc, ka viņas nav ieintriģētas. Un meitenēm nebaidīties no tā un riskēt. Ar to, ja piemēram, nezinu, kas būs un kur tagad jābrauc vai kā brauc. Tā es domāju, ka viss labi veiksies. Es bišķi nobijos. Nē, es atkal gribu uz randiņu, es gribēju teikt pēc Elzas stāstīt. Es atkal tā, bet tā, ar kuru katru internetā tādu fake profilu, varbūt, ka nē. Nē, nu, protams. Bet tu jūti taču. Nu jā, mēs sākām ar jūtām. Jā, un mēs nobeidzam ar jūtām. Sanita, tātad, kas ir randiņš? Tu jūti to. Tieši tā!
Ar to tad mēs arī varam atradīt. Vienkārši jūtiet. Esiet nepārāk jūtīgi. Jūtiet. Tiekaties ēt uz randiņiem. Un izbaudiet to. Ar tā. Tā.